Mans vārds ir Ēriks Niedra. Esmu raidījumu cikla Latvija Ulmaņa laiki vadītājs. Šis ir raidījums par mums, par mūsu saknēm, mūsu pagātni, mūsu valsti, par to, kā mēs dzīvojām un sasniedzām iecerēto, par mūsu priekiem un bēdām, par mūsu veiksmēm un kļūmēm, par tiem, ko mēs mīlējām un par to, kā mēs mīlējām. Šis ir raidījums par Latviju. Šis ir raidījums par cilvēkiem šeit, Latvijā. Otrā sērija – 1919. gads. Versaļas miers, Ulmanis par matu no nāves, Šikulgrūbers stājas partijā, balodi paliec manā vietā, modē nāk sieviete Vamps, mācītājs formē valdību, ministru prezidents atgriežas Rīgā. Parīzē sākas miera konference. Tajā piedalās 32 valstis, kuras apdzīvo 3/4 zemeslodes iedzīvotāju. Vāciju un citas zaudētāju valstis iekšā nelaiž, Padomju Krieviju arī. Ko tad uzvarētāji grib? Divas lietas ir galvenās. Izveidot nacionālas valstis uz Vācijas, Turcijas, Austro-Ungārijas un Krievijas impēriju drupām. Un Vāciju paņemtais dziesmas tā, lai šī ne par kādu militārismu atzimšanu pat nesapņotu. Berlīnē izceļas komunistu dumpis. Par godu senās Romas vergu vadonim Spartakam viņi sauc sevi par spartakiešiem. Viņus vada vācietis Kārlis Līpknechts un ļoti spējīga polijas ebrejiete Roza Luksemburga. Dumpi apspiež, vadoņus noslapko bez tiesas. Pie fotomākslas debesīm uzlec spoža zvaigzne – Žaks Henrijs Lartigū. Viņš sācis fotografēt jau 7 gadu vecumā. Viņa darbiem piemīt brīvestības gars un elegance. Roberts Vīne uzņem slaveno filmu Doktora Kaligari kabinets. Ar to sākas ekspresionisma virziens pasaules kinomākslā. Vācijā gāž militāristu simbola ģenerāļa Hindenburga statuju, un Veimārā pieņem vienu no vispilnīgākajām demokrātiskajām konstitūcijām, kādas jau kad ir sarakstītas. Interesanti, ka Veimāras konstitūcija ir arī mūsu satversmes pamatā. Atlantijas okeāns beidzot uzvarēts. Lidotāji Alkoks un Vitens sadala avīzes Daily Mail balvu 10 000 mārciņas un tiek iecelti bruņinieku kārtā. 3000 km no Kanādas līdz Īrijai viņi ir nolidojuši 16,5 stundās. Ņemot par devīzi senās Romas karavadoņa Cēzara teicienu atnācu, ieraudzīju, uzvarēju, piedzimis tabaks kompānija Philip Morris. Viņu cigaretes, it īpaši pasaules slavenais Marlboro, tik tiešām atnāk tabaks tirgū, ieraugu smēķētāju un uzvar viņu, padarot par uzticīgu pircēju līdz pat šai dienai, vai arī līdz pat nāvē no plaušu vēža. Liktenīga sagadīšanās. 28. jūnijā sērbu students Princips nošauja erchercogu Franci Ferdinandu. Tas kalpo par iemeslu pasaules kara sākšanai. Pēc 5 gadiem, arī 28. jūnijā, tiek parakstīts Versaļas miera līgums, kas oficiāli pasaules karam pieliek punktu. Ar vienu vēzienu Eiropas karta pārmainās līdz nepazīšanai. Rodas vesela virkne jaunu valstu. Vācijai uzspiestie noteikumi ir ārkārtīgi smagi, kā jau izsens ierasts. No zaudētāja cenšas izspiest iespējami lielāko labumu. Minhenē kādas sīkpartijas biroja durvis ver Reichsvēra aģents Adolfs Šikulgrūbers. Par algu 2 markas dienā viņam izdodas izpētīt, kas tā nacionālsocialistiskā vācu strādnieku partija īsti ir. Izrādās, pie sakāves vainīgi nodevēji, vāciešu augstākā rase, Drang nach Osten, visā vainojami žīdi un komunisti. Tās Ādolfam iet pie sirds. Viņš iestājas partijā. Tagad sieviete atgūst savu īsto būtību. Vēlas izskatīties noslēpumaina, mistiska, bīstama. Mati tiek griezti īsi, acis apvilktas ar zīmuli, lūpas krāsotas tumšs sarkanas. Tērpa aksesuāri eksotiski. Sieviete Vamps. Parādās Dankleja jugendstila ietekmē konstruētie bērnu ratiņi. Ratiņi stāv tukši. Ko tie gaida? Vai atgriežamies vīrus un līgavaiņus? Mūsu valsts sabiedrība sadzīve. Raidījumā Latvija Ulmaņa laiki. Sadarbībā ar Latvtelekom. Karavīri sāk atgriezties mājās no pasaules kara laukiem.
Pārnāk kroplie, veselie un psiholoģiski traumētie. Mierlaika dzīvē viņiem iejusties grūti, viņus nesaprot, viņi krīt uz nerviem tiem, kas karu nav pieredzējuši. Bet mums, latviešiem, Latvijā karš vēl nav beidzies. Pašā janvāra sākumā Rīgai tuvojas Stučkas sarkanie strēlnieki. Latvijas valdībā ir tikai 400 kalpaka karotāju, par maz. Rīgu nenoturēsi. Pagaidu valdība ar Ulmani studentu rotas apsardzībā dodas uz Jelgavu. Kara orķestrim skanot, Rīgā iesoļo 6. strēlnieku pulks, bet ar galvaspilsētas ieņemšanu ir par maz, un komunistu karaspēks virzās tālāk, uz Kurzemi. Cauri Lietuvai ar vilcienu pagaidu valdība ierodas Liepājā, priekšā vācieši. Liepājā uzturas Antantes jeb sabiedroto valstu pārstāvji, taču viņi tikai novēro. Ulmans ar dažiem pavadītājiem kāpj uz kuģa un brauc uz Kopenhāgenu, Stokholmu, Helsinkiem, Tallinu, kur noslēdz līgumu par militāru sadarbību ar Igauniem un uz Kauņu. Mums katastrofāli trūkst ieroču, ekipējumu, naudas, palīdziet. Un beidzot uzziniet patiesību, ko pārstāv pagaidu valdību un kāds ir patiesais stāvoklis Latvijā. Kurzemē lielinieki tikuši līdz Ventai. Martā sākas latviešu, vāciešu un igauņu pretuzbrukums. No Ziemeļlatvijas uzbruka latvieši Zemitāna vadībā, un viņiem ir pat daži bruņu vilcieni. Sarkano spēki izšķīs divās frontēs. Viņi atkāpjas. Un tad traģēdija. Kaujā pa Jairītēm pārpratumu dēļ izceļas apšaude starp Kalpaka bataljonu un Vācu dzelzs divīziju, kurā dien brīvprātīgie no Vācijas. Talantīgo karavadoni Oskaru Kalpaku smagi ievaino. Vēl mirstot, viņš dod pēdējo norādījumu – balodi, paliec manā vietā. Vēlākais ģenerālis un kara ministrs tam paklausa. Padomju varai bijis plašs atbalsts tautā. Bezzemnieki gaidīja, ka sadalīs muižas un dos zemi. Tā vietā Stučki ierīko valsts kopsaimniecības, kurās jāvergo tāpat kā baronu laikos. Pilsētās nacionalizē rūpnīcas un uzņēmumus, bet, lai tos vadītu, ar pareizo ideoloģiju vien ir par maz. Sākas galējs pārtikas un preču trūkums. Tautā briest nemiers. Kas vainīgs? Skaidrs, ka tikai kontrrevolucionāri un šķiras ienaidnieki. Tur līdzēt var vienīgi sarkanais terors. Cietumi pildās, cilvēki tiek apšauti. Kad trūkst pierādījumu, sodu piespriež vadoties no tiesātāju revolucionārās sirdsapziņas, jo tā komunistiem pat būtiskāka par likuma pantiem. Šķiet, ka vācu virspavēlniekam von der Goltzam kaut kas nav kārtībā ar galvu. Viņš sapņo pakļaut vāciešiem Baltiju, tad Krievijā atjaunot carismu un pēc tam doties uz Vāciju, lai tur gāstu republiku un ieceltu atpakaļ tronī ķeizaru. Un pēc tam kopā ar Krieviju sakaut angļus un frančus. Vācieši steigšu sastāda valdību. Tās priekšgalā mācītājs un rakstnieks Andrievs Niedra. Tikmēr kuģis Rātov, kas stāv Liepājas ostā kā bez īpašnieka mantu, ir pārņēmusi vēl viena Latvijas valdība. Uz to pārceļas Ulmans un ministri. Tur viņi atrodas Angļu aizsardzībā. Ak, kungs, nu mazajai Latvijai ir vesels 3 valdības. Turklāt latvieši un vācieši turpina plec pie pleca cīnīties ar komunistiem karā. Lielākā daļa latviešu strēlnieku nav nekādi komunisti. Pasaules revolūcijas idejas viņus neaizrauj. Viņi nākuši atbrīvot dzimteni no mūžsenajiem apspiedējiem un nodibināt taisnīgu iekārtu. Kad viņi redz, kas no tā iznācis, tad daudz izklīst pa mājām, pāriet Nacionālās armijas pusē vai slēpjas mežos. Komunistu spēki kļūši vāji, un 22. maijā latvieši un vācieši tuvojas galvaspilsētai. Kamēr Baloža brigāde virzās uz priekšu gar Jūrmalu, vācieši pār Daugavas tiltiem ienāk Rīgā. Sarkanais terors ir beidzies, taču sāk plosīties baltais. Vācieši bez izmeklēšanas un tiesas apšauj simtiem latviešu, uz kuriem krīt kaut mazākās aizdomas par sadarbību ar komunistiem. Dažkārt nošauj tikai tāpēc, ka ir latvietis. Tas vien jau ir aizdomīgi. Pulksteņus liek pārgriezt uz Vācijas laiku. Izšķirošās kaujas notiek no 19. līdz 22. jūnijam.
Brīvības cīņu vēsturē tās ieiet ar nosaukumu Cēsu kaujas. Tās beidzas ar pamatīgu vāciešu un vācu baltu sagrāvi. Ir beigusies viņu gadsimtiem ilgā valdīšana Baltijā. Bēdīgi slavenā Niedras valdība atkāpjas. Tā pastāvējusi tikai 40 dienas. 3. jūlijā Strasdmuižā tiek parakstīts pamiers. Virspavēlniekam ar Vācijas brīvprātīgajiem jāatstāja Latvija. Bet pirms tam, jūnija beigās, Liepāja jau ir gavilējusi. Ministru prezidenta nokāpšana uz cietzemes un parādīšanos savai tautai tika sagatavota, inscenēta un nodrošināta pēc labākajiem sabiedrisko attiecību standartiem. Anglis Votsons vēlāk teiks, pat slavens teātra režisors nebūtu varējis izkārtot labāk. Iepriekšējā dienā pilsētā tika izkaisītas proklamācijas, lai ierastos pietiekami daudz cilvēku. Tika sagatavota skatuve, paaugstinājums, bet Liepājas pilsētas galva Buševics apņēmās nodrošināt kārtību. Galu galā viņa rīcībā bija parādījušies ieroči, ka vācieši te pārskatīšanās dēļ bija atstājot aizmirsuši. 27. jūnijas. Tvaikonis Sarāto pēc skata krietni apkūpējis, tomēr gana impozants, lēni iebrauc ostā. Pie stūras Dāņu pilots, kas to izveicīgi pievada piestātnē pie augstas koka platformas. Ēkas, laukums, apstādījumi, viss kā nosēts ar sajūsminātiem latviešu patriotiem. Urravo nemitīgi, kamēr ministri kāpj krastā, urravo līdz aizsmakumam. Pirmais no skatuves runā ministru prezidents. Ulmanis ģērbies platā angļu matrožu mētelī, kas šajās nedēļās kļuvis par viņa uniformu. Pēc svinīgās uzrunas viņš dod vārdu līdzās stāvošajiem atbalstītājiem. Bez sabiedrotajiem jau viņš te nestāvētu. Runā amerikānis, pulkvedis Grīns, runā francūzis, pulkvedis Parkē. Runā brits, diplomāts Herberts Grants Votsons. Atbalsts neatkarībai un tādā garā. Ulmanis tulko. Pūlis, saprotam lieta, šīs runas uzņem ar sajūsmu. Triumfālā atgriešanās noslēdzas ar gājienu, faktiski militāru parādu, kurā iesaistīta arī civilo organizāciju un biedrību pārstāvji. Maršruts, osta, pilsētas nams. Pirmie kolonnā izkārtojas skolnieki baltās drānās un puķītēm rokās. Seko patriotiskās organizācijas, sporta klubi, tad vingrotāji ar tīģerādām par pleciem un tad visi pārējie. Pats galvenais – atmosfēra, neaprakstāma atmosfēra. Pirmo reizi latvieši savā pagaidu galvaspilsētā ir vieni, bez sveša karaspēka klātbūtnes. Mūsu valsts sabiedrības sadzīve. Raidījumā Latvija Ulmaņlaiki. Sadarbībā ar Lattelekom. Mēs izcīnījām un izkarojām valsti. Neatkarīgu valsti. Tajos laikos atmodās cīnītājos un pašā tautā neapslāpējamas alkas pēc visu važu un visu svešo spaidu nokratīšanas. Iededzās griba, iededzās arī gatavība upurus nest nākotnes labā. Un tad, kad savienojās mūsu pašu alkas pēc brīvības ar gatavību upurus nest, šos mērķus mēs pat tiešām arī sasniedzām. Tomēr mums jāsaka, ka upuri, ko prasīja šīs cīņas, bija ļoti lieli. Kāds tad Kārlis Ulmanis rādās Liepājas periodā? Nobraucis Liepājā, Ulmanis un pārējie valdības locekļus kādu laiku apmetis doktora Jēkaba Alkšņa privāts klīnikā. Viņš atceras. Ulmanis bija ģērbies, vienkāršās drēbēs un garos smērzābakos. Sēdēja klīnikas gultā ar atvērtu čemodāna klēpī, no kura ņēma rudzu maizes gabalus ar sviestu un laucinieku sieru. Platie zemnieka pleci, mierīgais vaigs un pētošās acis liecināja, ka šis zemnieks spēja celt un nest jaundibināmās valsts smagos likteņus. Kad Latvijas izredzes pasliktinās, Ulmani citādu redz agronoms Hugo Lācis.
Bezizējas stāvokli vairs neslēpa arī ministru prezidents. Šī bija vienīgā reize, kad Latvijas valsts pastāvēšanas laikā man Ulmani nācās redzēt kā pesimistu. Prezidents pilnīgi piekrita mūsu grupas izstrādātajām emigrācijas plānām, proti izceļošanai uz Savienotajām valstīm. Ministru prezidents pat pielaida varbūtību kādreiz satikties Amerikā. Par Liepājas laiku Ulmanis raksta: bija paredzēts, valdības galvu vajag dabūt ciet, lai tas nevarētu tālāk rīkoties. Un tad sagadījās, ka Liepājā ceļā uz darbu vietu Lielā ielā 6 man pateica, ka pašreiz nav ieteicams iet turp, jo tur pie durvīm stāvot sveši vīri ar durkļiem rokās. Diez ko tie gaidot. Lai tā lieta būtu drošāka, es aizgāju uz Angļu misiju. Kritušā karavadoņa Oskara Kalpaka pagaidu aduses vieta ir Liepājas ziemeļu kapos. Viņa bērēs Ulmanis pirmo reizi satiekas ar ģenerāli Fonderu Golcu. Latvietis sauc "Saldus ir mūsu", vācietis stāsta par karavīru godu un pienākumu. Kad abi atkal no tālienes atvadās un saskatās, liekas, zobins šķeļ gaisu. Un ik viens saprot, kamēr abi šie vīri stāvēs viens otram pretī, starp viņiem būs ne gaiss, bet bezgaisa telpa. Galvenā politiskā persona 19. gadā tomēr no latviešu puses un Latvijā, man liekas, bija Kārlis Ulmanis. Bija Kārlis Ulmanis ar savu neapšaubāmo enerģiju, ar savu neapšaubāmo ticību Latvijas valstī. Bija arī centrālā figūra ar savu ārpolitisko orientāciju uz rietumu valstīm. Ulmans tajā situācijā, kāda attīstījās pēc lielnieku iebrukuma sākuma Latvijā, parādīja pilnīgi politisku bezspēcību. Viņa valdība tika gāzta 1919. gada 16. aprīlī Liepājā, jo Ulmans nespēja konsekventi atrisināt jautājumu par sabiedrotajiem cīņā pret lielniecismu. Ļoti izdevīgs Kārlim Ulmanim izrādījās 1919. gada 16. aprīļa valsts apvērsums. Ja pirms apvērsuma Ulmaņa pagaidu valdību latvieši tautā praktiski uzskatīja par vācu varas piedēkli, tad situācija ļoti būtiski mainās pēc 16. aprīļa. Pēc 16. aprīļa daudzi latvieši saprata, ka Ulmaņa pagaidu valdība nav pilnīgi atkarīga no vāciešiem. Līgums, kuru Ulmans parakstīja 1918. gada 29. decembrī, proti apsolot Latvijas pilsoņu tiesības visiem tiem, kas 4 nedēļas būs atradušies uz Latvijas teritorijas un it kā cīnījušies pret lielniekiem, tātad tieši solot šiem cilvēkiem pilsoņu tiesības, izrādījās ļoti riskants pašam Ulmanim un viņa politikai. Pēc šī 16. aprīļa apvērsuma viņš tomēr nonāca pie secinājuma, kad saprašanās ar Latvijas mužniekiem ir visai sarežģīta lieta, un viņš pakāpeniski, kaut gan varbūt nekonsekventi, pakāpeniski tomēr iestājās par radikālu agrāro reformu, kas Latvijā skāra, kā to parādīja agrārās reformas īstenošanas gaita, pēc 1920. gada septembra skāra ļoti būtiski Latvijas mužnieku intereses. Britu iejaukšanās izjauca, faktiski divkārt izjauca ļoti nopietnas pasākumus, kuri varēja galu galā novest arī pie lielniecisma sagrāvs Krievijā, arī ejot šeit caur Latviju. Tā ir runa pirmkārt par cēsu kaujām, kuras nobremzē Britu politiku šeit ievirzot igauņu spēku pie cēsīm. Un otrkārt jau klaji jau apkarotā Bermonta neveiksme, arī Britu lielgabali Daugavas faktiski sagrāva šo pretlielniecisko spēku. Būtībā viss Latvijas turpmākais liktenis arī bija atkarīgs no tā, cik tālu Anglija apzinājās šo Vācijas un Krievijas savienības draudus sev
un cik tālu viņi tos bija gatavi apkarot. 1919. gadā Bermonta avantūras sakarā, protams, Ulmanim nevajadzēja tik tālu sarežģīt attiecības ar Vāciju, kā tas praksē notika. Un proti, 1919. gada 25. novembrī Latvija pieteica karu Vācijai. Šis solis bija pārsteidzīgs solis un nekādu labumu Latvijai nedeva. Latvijas diplomātiem vajadzēja vairāk nekā pusgadu nopūlēties, lai atjaunotu attiecības ar Vāciju. Kādu dienu Rīgas vidusskolēnus aplido ziņa. Vingrotā ielas zālē amerikāņi rādīšot neredzētu sportu. Kāda amerikāņi? No jaunekļu Kristīgās savienības. Noteiktajā stundā amerikāņi pārvelk zālē tīklu ar lielām acīm, sadalās divās komandās un sit bumbu viens otram. Tas saucoties volejbols. Kad aicināti pamēģināt, vietējie vidusskolēni ir visai neatsaucīgi. Mums labāk patīk futbols. Sports, tā ir laba lieta, bet tikmēr Latvijā sākas mobilizācija. Tautas padome uzdevusi valdībai iztīrīt Kurzemi un Latgali no ienaidniekiem. Rīgas dome piepieši atlaiž no darba visus pilsētas ierēģņus un tūlīt ar atlasi atjauno darbā. Vāciešus, kas neprot latviešu valodu, atpakaļ neņem. Tas vienlaikus ir arī maziņš revanšs. Pavasarī Baltā terora laikā vācieši no ierēģņu darba atlaida visus latviešus. Ulmaņu valdība izdara vienu patiesi svētīgu darbu, kuram ir paliekoša vērtība visā Latvijas pastāvēšanas laikā. Uz Politehniskā institūta pamata izveido Latvijas universitāti. Par pagaidu rektoru ievēl arhitektu Eiženu Laubi. Vācijā uzrodas kāds bijušais cara armijas virsnieks Bermonts. Viņš no Krievu kara gūstekņiem ar vāciešu materiālu un sabiedroto morālu atbalstu formē brīvprātīgo Rietumkrievijas armiju cīņai pret komunistiem. Vēl tikai Kurzemē armiju jāpabeidz galīgi izveidot, un tad cauri Daugavpilu viņš dosies palīgā ģenerālim Judēničam pret sarkano Petrogradu, taču Kurzemē Bermonts sadziedas ar Golcu. Latvieši Raini un Aspaziju mīl un ciena, gaida mājās. Biedrības namā atklāja Raiņa klubu, kas nolēma rīkot Šveices trimdnieku svinīgu sagaidīšanu. Bet vai ar tukšām rokām iesi? Jādibina fonds, tautas balva. Un tad, kā visas tautas atzinības simbolu, to pasniegtu abiem dzejniekiem. Bermonts, nu jau nodrošinājies ar Golca atbalstu, dodas uz Rīgu. Sabiedrotie un Latvijas valdība ir apjukuši. Kas to būtu domājis, ka tā vietā, lai dotos pret padomju Krieviju, šie pagriezīs uz šeieni? Steigā izdodas savākt tikai kādus 12 000, iepratī Bermonta 50 000. Turklāt labākās Latvijas armijas daļas uzsākušas cīņu ar komunistiem Latgalē. Sabiedrotie tagad steidz piegādāt Latvijas armijai ieročus un citu nepieciešamo. 10. oktobrī latviešu karaspēks ar cīņām atkāpjas uz Daugavas labo krastu un izgriež tiltus. Pār Daugavu ieņem bermontieši. Daugavas grīvā stāv 4 angļu un 4 franču karakuģi. Viņi novēro. Platā upe ir kļuvusi par frontes līniju. Abas puses rīkojas izšķirošajai cīņai. Lai būtu gatavi jebkuram pavērsienam, valdība un svarīgākās valsts iestādes ir pārbraukušas uz Cēsīm. Virspavēlniecības štābs izvietojies Ropažos. Nesen grāmatā iznākusi Raiņa augstā dziesma Daugava par Latvijas likteņiem un likteņu upi. Tā iet no rokas rokā gan frontē, gan aizmugurē. Daugavas abas malas vidū nesadalās. I Kurzeme, I Vidzeme, I Latgala mūsu. Tik un tā, rīdznieki nenokar degunus. Notiek teātra izrādes, koncerti, kritiķi kā allaž raksta recenzijas, avīžu slejas pilnas ar reklāmām. Cilvēkiem rūp arī personīgā laime. Sludinājums 3 tautietes nopietni iepazīsies nopietnos precību nolūkos ar godīgiem, izglītotiem tautiešiem. Un tad, 15. oktobrī, mēs sākam pretuzbrukumu.
Vai sabiedroto karakuģi joprojām dirnēs kā novērotāji? Nē, angļu un franču artilērija atklāja uguni pa bermontiešiem. Viņi sagatavo ceļu. Mūsu karavīri no Milgrāvja baržās un kuģīšos peld pāri Daugavai, ieņem Bolderāju, Daugavgrīvu. 3. novembrī jauns uzbrukums. 10. notiek visnežēlīgākās cīņas, tiek atbrīvots Torņkalns un bermontieši bēg. 11. novembra rītā dun Rīgas baznīcu zvani. Tie vēsta, Rīga ir nosargāta. Cīņā talkā nāk arī brašās Latviju sievas. Jau septembrī pēc ministru prezidenta rīkojuma ir izveidots Latvijas sieviešu palīdzības korpus. Būt pirmajiem tur, kur palīdzība vajadzīga. Korpusa devīze. Šī devīze tiek īstenot ar sievietēm vien raksturīgos ziedošanos un atbalstošas palīdzības kaisli. Bez klīrības un nekavējoties tūlīt un enerģiski. Sievietes gādāja kareiviem siltu veļu, apģērbu, papirosus, tabaku, rakstām piederumus un citas vajadzīgas lietas. Un vēl, protams, sievietes kareivus ēdināja. Kareivju ēdināšanas punkts tiek atvērts Latviešu biedrības namā 8. oktobrī. Kapacitāte 7000 karotāju dienā. Lai iekļūtu telpās un nokļūtu pie ēdamā, jāuzrāda kareivju dokumenti. Atbildīgā par sadali ārlietu ministra Mejerovica kundze Anna. Ērtības labad iekārtotas 2 zāles. Gaišākajā žēlsirdīgās māsas pie klavierēm spēlē Grīgu vai Šopēnu, bet Herta Vulfa aicina pievērst uzmanību žurnālu galdam. Otra ir tumšāka, taču atrodas tuvāk virtuves kairinošajām smaržām. Citādi atšķirības nekādas. Kopīgs abām zālēm galdiņu vizuālais noformējums, krizantēmas, vāzītēs, kopīgs pasniedzamo ēdienu klāsts. Silta zupa, tēja vai kafija, maize. Pareizāk maizes rikas, kas apziestas ar taukiem vai marmelādi. Ēdināšanas punkta darba režīms, protams, bez pārtraukuma, 24 stundas diennaktī. Lai nokļūtu štābā pie korpusa prezidentes Jāņa Čakstas kundzes Justīnes vai sekretāres Ašmaņa kundzes, jāšķērso gatavošanas zona. Tur mizo kartupeļus, kāļus, griež maizi. Tad jādodas cauri virtuvē, tur krāsnes ar zupas katliem, tad vēl pāris istabām, un tur jau tas ir štābs. Mazītiņa istabiņa, loks uz sētu, gar sienām plaukti ar maizes klaipiem, stūrī telefons. Posmā no Dolas salas līdz Krustpilī oktobrī tika atvērtas vēl 12 kareivju teinītes un pārsienamie punkti. Rīgā otrs ēdināšanas punkts tika iekārtots netālu no pirmā, te uz stūra. Savukārt vēl starp abiem kopš 10. oktobra darbojās pārsienamais punkts, kuram materiāls galvenokārt piedāvāja Amerikas Savienoto Valstu sarkanais krusts. Šis ir raidījums par Latviju. Šis ir raidījums par cilvēkiem, ļoti dažādiem cilvēkiem šeit Latvijā. Pēc reklāmas pauzes Andrievs Niedra par Ulmani, amerikāņu meitiņa Rīga, Bermontu patriec no Latvijas, godprātīgie policisti, Ulmanis tiek ievainots. Smieties! Uzklausīt, atzīties, pasmaidīt. Viss sākas ar sarunu. Esam tuvāk Latelekom. Turpinām par 1919. gadu. Andrievs Niedra par Ulmani, amerikāņu meitiņa Rīga, Bermontu patriec no Latvijas, godprātīgie policisti, Ulmanis tiek ievainots. Tas notiek 14. oktobrī, kad viņš apmeklē Daugavmalas ierakumus. Šrapneļa šķemba trāpa kājā. Staigāt grūti, bet uz gultas jāguļ nav. Vēlāk par šo ievainojumu viņam piešķirs 3. šķiras Lāčplēša ordeni. Ļaunas mēls gan melsīs, ka tas ticis tāpēc, ka Zemnieku savienība nav iebildusi
par Lāčplēša piešķiršanu sociāldemokrātam Veckalnam. Par šo pašu kaujas ievainojumu Ulmanis 20. gadā saņem arī Francijas goda leģiona krustu. Savukārt britu komisārs Baltijas valstīs Stevens Talents redz mūsu valsts vīru šādu. Ulmanis bija liela auguma, drukns zemnieku cilmas vīrs. Agrāk dažus gadus viņš bija pavadījis Amerikā un angliski runāja tekoši, kaut stipri lauzīti. Ulmanis bija labsirdīgs vīrs ar ievērojamām spējām un Britiem labvēlīgiem uzskatiem. Mācītājs un rakstnieks Andrievs Niedra pauž. Krievija nu bija sabrukusi, bet par to Ulmanis organizēja Latviju tikai priekš latviešiem. Tur bija jāpievāc aizbēgušo lielinieku un aizejušo vācu savilktie un pamestie krājumi. Tur bija jāsaņem muižas un to inventārs. Tur nāca vaļā zivju dīķi, dzirnavas, cepļi, alus darītavas, spirta dedzinātavas. Tur bija gaidāmas zemes ierīcības darbs un meža izmantošana. Visur šo saimnieku dēlu un viņu lietpratības gaidīja. Tikai vienas lietas viņiem vajadzēja kā atbalsta, kā varas avotu, savas valsts. Un taisni tie bija saimnieku politiskie vadoņi. Viņi bija zemniecības izmantotāji, veikalnieki, rūpnieki, kooperatori, ierēģi. Tie bija Ulmaņa spēks. Caur tiem Ulmanis vadīja saimniekus. Tik tālu Andrievs Niedra. Mūsu valsts sabiedrība sadzīve. Raidījumā Latvija Ulmaņlaiki. Sadarbībā ar Lattelekom. Mēs visi varam apvienoties vienā sajūtā. Un šī sajūta ir pateicība mūsu karavīriem. Viņi devās cīņā ar pašaizliedzību, ticības un pārliecības spēcināti, ka cīnās par taisnu un svētu lietu. Ienaidnieka pusē bija algāģi, kas cīnās par savu dienas algu un ko viņi var salaupīt. Mūsu pusē bija Tēvu zemes mīlestība, cenšanās ziedot visu, pat savu dzīvību par savas tēvijas gaišāku un labāku nākotni. Jaunākās ziņas publicē skumīgu vecpuišu monologu. Pārmetumi par to, ka daudzas sievietes izlasa vīriešus naudas dēļ, ir pa daļai dibināti, pa daļai ne. Vairums no mums vecpuišiem karā ejot bija potenciāli precību kandidāti, bet karš pārvilka tam visam svītru. Tagad pa ģimeni varam tikai sapņot. Daudzas no mūsu zeltenēm sapinušās ar dažādiem ārzemju klaidoņiem. Ko darīt mums? Varbūt finansu ministrija uzliks nodokli mums pa labu. Tajā pat dienā, kad baznīcas zvani vēsta, ka Rīga ir nosargāta, tiek nodibināts Lāčplēša kara ordenis ar devīzi par Latviju. To piešķir par izciliem varoņdarbiem kauju laukā. 11. novembri pasludina par Latvijas armijas svētku dienu, Lāčplēša dienu. Valsts proklamēšanas dienā, 18. novembrī, visās Rīgas baznīcās notiek dievkalpojumi. Brāļu kapos pulcējas tautas padomes, valdības un armijas pārstāvji, lai godinātu kritušo Rīgas atbrīvotāju piemiņu. Svinīgā tautas padomes sēdē tiek nolēmts, ka tās galvenais uzdevums tagad ir satversmes sapulces vēlēšanas. Latvijas armija turpina uzbrukt Rietumkrievijas karaspēkam. Padzen no Jelgavas vajā Kurzemē. Bermons un Golds saprot, ka grāvī ir vēl pēdējā izmisīgā cerība. Izdodas panākt, ka Vācijas valdība ņem viņus savā paspārnē. Tā pieprasa, lai Latvijas armija pārtrauc uzbrukumu un sāk pamiera sarunas. Uz to ārlietu ministrs Zigfrīds Meirovics lepni atbild: ja tā, tad Latvija ar Vāciju atrodas karstāvoklī un Kurzemes tīrīšana turpināsies. Latvieši kopā ar lietuviešu armiju izdzen Golds un Bermontu kā no Latvijas, tā no Lietuvas. Ak, nemierīgā Baltijas jūra! Vētra ir pārsteigusi vairākas malkas karavānas, kas dodas no Mērsraga uz Rīgu. Tvaikonim Mīlgrāvis no klāja noraudzis 20 asis malkas. Viļņi tās izmētājuši pa visu jūrmalu no Karlsbādas līdz pat Buļļiem. Tā laika policija ir apzinīga. Policisti savāc malku un apsargā, kamēr ierodas īpašnieki.
Gadsimtiem ilgi Latviešu luterisko baznīcu uzskatīja par baronu labo roku, un tā tas arī bija. Daudz mācītāji bija vācieši, pat labvēlīgi noskaņotie nespēja saprast tautas atmodu un tiekšanos pēc brīvības. Tagad Tautas padome likvidē vācbaudu bruņniecības patronu tiesības pār baznīcu. Decembrī ministru prezidents Ulmanis iesniedz Tautas padomes priekšsēdētājam Čakstem valdības atkāpšanās rakstu. Šī valdība tika radīta ar galveno uzdevumu – izveidot stipru armiju un iztīrīt Latviju no iebrucējiem. Tas pa lielākai daļai sekmīgi veikts, vienīgi Latgala vēl ir sarkano rokās. Viss tā tad labi, tāpēc Tautas padome uztic Ulmanim veidot arī trešo valdību. Latvija gadu mijā joprojām ir dīvainā un sarežģītā situācijā. Pēc Stučkas komunistu padzīšanas tā atrodas karstāvoklī ar padomi Krieviju. Tajā pašā laikā jābādās arī no komunistu sakāves Krievijā. Ja uzvarēs Baltie ģenerāļi, kurus atbalsta rietumi, tad nav ko cerēt, ka rietumi aizstāvēs Baltijas valstis. To viņi baltiešu diplomātiem arī skaidri paziņo. Bez Baltās Krievijas valdības piekrišanas mēs Baltijas valstu neatkarību atzīt nevaram. Bet Latvija jau pošas mierlaiku dzīvē ar nešaubīgu ticību nākotnē. Decembrī tiek pieņemts likums par Latvijas izglītības iestādēm. Katram Latvijas pilsonim bija obligāti jāmācās līdz 16. dzīves gadam. Tālākā izglītība jau bija brīvas gribas un finansu pietiekamības jautājums. Mācību posmu tā tad veidoja mājmācība, 7. 8. mūža gads, 6-gadīgā pamatskola, 9. 14. un papildskola līdz 16 gadiem. Šīs valsts un pašvaldību iestāžu uzturētās gaismas pilis izglītību piedāvāja bez maksas, un neskatoties uz to, apmeklētība vietām bija nepietiekama. Karš, posts, nabadzība, trūkumcietēji, pusbats, dzīve zemnīcās. Latgalē un pie jūrā, it īpaši Nīcā un Rucavā, uz 4 bērniem. 4 bērniem, tikai viens apavu pāris. Nu kāda vairs tur skola? Pastāvēja 5 baļļu atzīmju sistēma, un divniekus lika par nekā nezināšanu, lai gan, cik skolotāju tik pieeju. Dažām sirds tik mīksta, ka galīgi nejēgas tika sveikā cauri. Viens no labsiržiem – Jānis Pavārs, dabas zinību skolotājs Rīgas 1. ģimnāzijā. Stabila divnieka vietā viņš lika 3 ar krustu, tā mierinoši piebilstams. Nebija jau slikti, tikai vajadzēja stiprāk runāt. Grūtgalvīši algoja privātu skolotājus, ne jau paši, vecāku spiesti. Gan tāpēc, ka vecāki par šīm privātu stundām maksāja, gan tāpēc, ka vēlējās savus atvases tālāk sūtīt vidusskolā. Lai sasniegtu šo cēlo mērķi, pēc pamatskolas beigšanas no 2 atestātu veidiem, ar vai bez, protams, vajadzēja saņemt ar tiesībām iestāties vidusskolā. Vidusskolas bija pieejams par maksu un dalījās klasiskajās, humanitārajās un reālajās. Rīgas pilsētas 1. vidusskolā valdīja aristokrātisks gars. Te mācījās tikai zēni, pārsvarā labi situētas Rīgas un lauku pilsonības atvases. Dzimuma nošķirtība tā drīzāk bija mācību iestādes kompetence, jo nebija tāda viena lēmuma vai rīkojuma, drīzāk tradīcija. Savukārt Rīgas 2. vidusskolā uz Valdemāra ielu 1 to pārcēla 20. gadā no iepriekšējās vietas Kronvalda bulvārī. Zēni un meitenes mācījās kopā, bet pāri ielai Rīgas 3. vidusskolā, nu gluži kā Natālijas draudzeņas privāta ģimnāzijā, varēja sastapt tikai meitenes. Viņām līdztekus vispārējām zināšanām nācās apgūt arī mājturības un bērna kopšanas iemaņas. Mūsu valsts, sabiedrība, sadzīve, mūsu vēsture. Raidījuma ciklā Latvija Ulmaņlaiki. Šī bija 2. sērija. Nākamajā reizē 1920. 21. gads. 2 terora akti pret Ulmani, dibina Latvijas Olimpisko komiteju, aizvadītās 10-gadas sievietes ideāls, Mejerovics atgriežas ar uzvaru, Rainis un Aspazija dzimtenē vai Latvijas nākotne ir tabakā. Visu labu!